Lai teiktu paldies šī gada čaklākajiem, aktīvākajiem un veiksmīgākajiem, aizvadītās darba nedēļas izskaņā notika ikgadējais lauksaimnieku godināšanas pasākums. Talsnovada atzinības rakstu saņēma Ziedonis Kristapsons no zemnieku saimniecības Ērgļi, Gita Mastjaņica no zemnieku saimniecības Pilskalni un Inta Fībiga no Sija Avoti M. Savukārt Talsnovada un lauku atbalsta dienesta Ziemeļkurzemes reģionālās lauksaimniecības pārvaldes balvas saņēma Arnis un Ilona Kārkliņi no Abavas pagasta, Kaspars Boters no Balgavas pagasta, Santa Pētersone no Dundagas pagasta, Marta Brīģe no Ķuļciema, Valdis Prokopčuks no Sijā Uzvara 94, Aivašs Tūbe no Īves pagasta, Kārlis Jautaiķis no zemnieku saimniecības Ceplīši, Aija un Ainars Krauzes no zemnieku saimniecības Upnieki, Dainis Kārkliņš no Lībagu pagasta, zemnieku saimniecības Bumbieri, Artis Cietvīrs no Lubas pagasta, Ilvars un Vija Liepiņa no Mērsraga novada Sijā Mežmaļa N, kā arī Ēriks un Gunta Pirvici no zemnieku saimniecības Pilači, Zane Niķe no Strāzdes pagasta zemnieku saimniecības Tīrumi, kā arī Juris Jāmanis, Ināris un Agrita Grunštoki, Jānis Dzelskalējs, Aivars Prūsis un Arvis Einštāls no lauka atbalsta dienesta Ziemeļkurzemes reģionālās lauksaimniecības pārvaldes.